taču jūs nerīkstu spīdē. Abi laitvēti, te paukši ņemties. Dandrik uz vidu. Sandei lūdu papakšu, brauc nebrauc augšanu. Bet nāk īsti trešajā uz reku tur, kur tagad esi. Vienkārši šiem te nostājas un stāv. Nebrauciet augšā un nespīdiet. Ja viss spīdināja, Uldi, nopietni. Nu, bļaģi, es taču teicu, nebrauciet pa kalna galu, tā kā tādi kingi. Tiešām ir grūti izdarīt to, ko prasa nenospīdēt, apstīties situāciju un nenospīdēt. Bļaiķi, tā kā tāda oranža idioti, nu, sorry, bet, nu, bez jārājies, īsti treši atpakaļ velkamies. Un gar pašu maliņu, te sanāk gara artilērija jābrauc atpakaļ. Rekonstrāvi. Smagie krīt, nevar nokrist, lai nevar. Nu neuzņemiet taču 5 šotus un netaisiet pretī vienu garam šāvienu, bez jārā jau, laimi. 2 šotus uzņem vienu aizšo garām pat. Ko tu runā? Atklā arī izmetās. Zlojas padēja uz apakaļ, vat ies, nu? Tu slējā vajag nošot. Davai, reku visu trešajā atmēļ. Jā, smagiņas, jā, smagiņas, davai to lančitiņu. Tagad teķos 4 savācam, jā, teķos 4, tu mēģinās kaut ko vēl pretot, nezinu. Davai. Nu, atcerieties, jāsēlo tanku, tur lančitas paliek. Tālāk, 32. vidū paliek kaut kāds 1-3 aizbrot, tālāk. Viņiem ātri ir tanki, mēs nedrīkstam laitas papasināt. Iz trešais viens pabrauc tur tālāk. Sandē, tu nevar viņam vienkārši uzlikt tirs? Nevajag. Tas būdoks kaut kā nav. Bļaģi, spīdina. Es šitam uzlikt tirs. 4, 3, nu viens aizbrauc kopā ar to otru vēl, vai viss trešos turien. Pārāk daudz stāviet uz vietas un neko nedarīt. Nu to pak, super peršīgs, izspīd un es viņu ne. Oh, kas viņam kamēl? Arpa, kur rūdoks iet ar svis trešajā. Lūdzu, tu izklāk, atcēt tev pēc. Nē, Sandēs tūlis atnākšu kā palīgi. Uzņem, Sandē, mierīgi. Mierīgi uzņem, Sandē neatkāpies, lai viņš neiešā man. Viņš tur pietāpās, ko trāpīja tikai. Jā, protams, ja gandrīz liepiņi nošā. Jā, padevās. Paši iznīcināja.